Un bija nepieciešamība pēc sēklām, kur iegūt nebija, kur iespēja. Tamdēļ jānolēma uzcelt šādu taču iekur kalpu. Viņi izskatās pēc skolas mājas pilnīgi. Beigās ieejot iekšā, būtu neizskatās man. Bet arī no senākiem laikiem ir tā, te tad ir tā mana pasaulīte. Iesim uz tām priedēm, tur būs laba vieta, kur piestāt. Patiesībā tur, kur mēs redzam tur tumšo meža sienu, arī otrā krastā kādreiz tas turpinājās vairākus kilometrus uz priekšu, viss bija caurredzams. Un tur jums tagad ir tur tas gotiņas var redzēt, jā. Gotiņas, jā. Mums. Viss sākās ar 1914. Gadu, Pirmais pasaules karš, būtībā šis tajātis posms, kur parādās, kad Pirmais pasaules karš skar kurzemniekus pirmos, un pie mums Valku dodas bēgļu gaitās ļoti liela cilvēku masa. Un tad viss, kas šeit stāstīts, notiek šeit apkārt Jāņu svētajām baznīcai, un tagad man varētu teikt, mūsu centrs veidojās. Kāpēc šī viss ir? Igaunis. Rietuma Eiropa, Vācija, Francija, tam, kas lejā tiek izgrieztas, un tad top šāds komplekts. Reku, piemēram, ir šīs te lielais. Tā ir tā pils, jā. Šī ir pati lielākā pils. Mainījuši Latvijas neģistrālas tehnikas. Redz, ka ir pieejamība ne tikai Latvijas, bet arī Baltijas un Eiropas mērogā diezgan būtis, jo mēs esam, lai viņš jau teikt, diezgan unikāli, kā mēs esam bijām. Modernās vietās. Un trešo reizi, kad ieliks mašīnā, tad jūs gatavi. Jā. Ieģim cilindrupas ir viens labāk saglabājušās Latvijā laukos. Kā bija 90, tad vēl kaut kas bija, bet pēc tam vispār. Mēs panācām šo mūrlacu tiesu, kas ir uz vēsturisko atzīmi. Tā ir tā slodze balsītos uz, tā kā uz mūra iekšējo daļu. Jo parasti mūrlacu balsās uz ārpusi. Un lai mēs saglabātu šo vēsturisko drupa efektu, jā.